Ko braucam, jā? Dodamies. I've given up all the blood I've got. Not just the links wearing Chanel 9, the blushing bride of Rubenstein. Sveiki visiem! Es atrodos Arlā, Francijas dienvidos. Kopā ar Georgu, kurš mani filmē, esam noslēguši 3 dienu svētceļojumu uz šo fotogrāfijas meku. Kāpēc es saku meka? Tādēļ, ka tas ir viens no galvenajiem notikumiem mākslas fotogrāfijā, kurā es ieteiktu arī katram, kurš ir saistīts ar mākslas fotogrāfiju, vismaz reizi mūžā pabūt. Mēs atrodamies pie galvenā festivāla vietas, kur ir festivāla centrs. Šeit nenotiek izstādes, bet šeit ir tas, kur var saņemt biļetes un pases, lai tiktu iekšā citur. Tas, ko mēs darīsim. Šeit notiek ļoti daudz izstādes, dažādas cita veidā, portfolio skates, lekcijas un kas tik vēl nē. Un iesim un skatīsimies. Bet, protams, pats galvenais, kas šeit notiekās, tās ir tikšanās. Ar fotogrāfiem, ar dažiem nozares pārstāvjiem, ar cilvēkiem kopumā, jo tā arī saucās šis festivāls tikšanās Arlā, kas notiek jau kopš 70. gada. Is to not give anything, so legalize your prostitution. It's the only honest profession. We're taking it too far, the middle-aged porn star. Your stretch marks are showing, and it's all a little embarrassing. I'm gonna be the actor's game, but we're all prostituting. Hey guys, how are you? No? No. I'm good actually, yeah. Yeah? Yeah. Are you photographers? Huh? Are you photographers? I'm not. No? We're students. It's not. We only drink the It's not wine TikTok. that's for free, actually. Oh, That's the only mission we I have. don't know when you came, but there was champagne earlier. I know. No. Unfortunately not. She might not see it. Who knows? In 20 years. I'm documenting. Yeah. A little bit, yeah. Oh, and what is he doing? Like He's documenting the way I document. Yeah. Mēs esam telpā, kur notiek grāmatu izstāde. Šīs ir Arlas grāmatu konkursā finālā iekļuvušās grāmatas, kur ir arī 3 grāmatas no Latvijas. Georgs mums ir, kuram ir grāmata. Čau, Georg. Kur ir tava grāmata? Manējā grāmatas ieraudzīja tur. Parādi. Kur ir? Interesants pasties, kā viņi stiprina skrūvēm. Manai konkrētai grāmatai. Cik interesanti, ne? Es neiedomātos, ka tā varētu. Tad tev kasta pazudusi, saka, ja? Kasta, es domāju, ka nav pazudusi. Viņi varbūt nemaz nav viņu izlikuši. Un iespējams, ka šeit, var teiksim, nojaust un saprast, kā grāmata ir konstruēta, bet, manuprāt, tie, kas vēlētos iet dziļāk saturā, visai informācijai netika klāta, bet, viņiem rastos priekšstats, bet veids, kā viņi ir salikt, man liekas, ļoti droši. Un, Savādāk droši nozagt, vai kaut kā aizklīst kaut kādas tās sadaļas. Pilnīgi iespējams, jā. Acīm redzot, viņiem šāda pieredze ir bijusi. Un šeit var redzēt arī gan manai grāmatai, kas stiprina vēl ar 2 skrūvēm, tāpat tās arī kaimiņu grāmatām. Tur, man liekas, ir viss pieskrūvēts, tāpēc nevienu nevar paņemt rokās, nevienu nevar izkustināt. Kas nozīmē arī pēdējo vāku nevar redzēt, ja tur kaut kas ir svarīgs. Tev kaut kas ir uz pēdējā vāka? Jā. Tur uz pēdējā man ir beidzās faktiski šeit. Tā lapas nav. Nē, tas, kas pieguļ galdam, tā virsma.
vāka virsmu, ko mēs neredzam. Mēs bija 4. vāks, kā mēdz teikt. Es uzskatu, ka viņu arī vajadzēja likt šeit, manuprāt, te blakus. Bet varbūt viņam nepietika vietas, vai ne? Nu, jā, vāka no visām pusēm, piemēram. Tā ir viņa tāda kasta. Bet viņš varētu kā tās trīsdimensionāls objekts šeit stāvēt, protams, tas būtu tas labākais. Man liekas, tā kaste būtu blakus šeit, tad būtu kaste atvērtā veidā piestiprināta, izņemta grāmata. Un tad attiecīgi arī vispārējie elementi. Bet man liekas, ka pat vēl interesantāk būtu, ja kaste būtu vaļā un šī grāmata ielikt blakus, ir tāda speciāla vieta šai grāmatai, kur ir novietota blakus, un tad redzētu to zaļo endpaper. Un tad arī redzētu to veidu, kā šī grāmata konstruēta. Interesanti ir tas, ka viņi var parādīt dažādos veidos, bet es neiedomātos nekad, ka šādi varētu. Tā kā ļoti interesanti, kad iesaistās kaut kādas citas institūcijas vai galerijas, kad viņas izmanto kaut kādu savu metodi, par ko viņi arī domā un implementē. Un tāpēc man liekas, ka ir ļoti interesanti arī redzēt to. Vai tu redzēji, kur ir kāda vēl cita Latvijas grāmata? Jā, pirmo mēs redzējām Arņa Balča grāmatas. Nē, to mēs redzējām, jā, bet es domāju, kur mums ir gleizda metode. Un tagad mēs meklējam gleizda metodi. Varam paiet pa galdiem. Tā. Šeit jau vajadzēja būt kaut kā vēsturiskās grāmatas. Nepagājām garām. Lūk, kāds tieši skatās. Šeit arī ir. Tā, un kur tad mums ir Arņa Balčas grāmata, reku šeit? Parāda, kā viņa piestiprināta. Šis priekšējais vāks, mēs atveram vaļā. Beigas. Tad viņa arī ir piestiprināta. Divas skrūves. Domā, kādam ir 1 vai 3? Nē, es domāju, ka pārsvarā visām ir 2. Šito beigās ieliec. Pašās? Jā. Bei den Büchern hier. Nu jā. Das ist beim Dumas. Grāmata ir labi piestiprināta un ievietots starp autoru grāmatām. Tā ir kategorija, kurā Arnis ir nominēts. Jā, mums ir katra Latvijas grāmata savā kategorijā, un šeit ir 3 kategorijas: autora grāmata, teksts, attēls, jā, un vēsturiskās grāmatas. Un ir 3 kategorijas, un katrā no kategorijām ir nominēts tieši katrā pa Latvijas autoru grāmatai. Un tas ir, man liekas, ļoti arī īpaši. Nu labi, paskatīsimies, ko te vēl cits skatās. Tā, esam pie vienas no kasēm. Šeit var redzēt, cik maksā ieeja. Tātad parastā ieejas maksa, lai apskatītu visas izstādes, ir 42 eiro. Vismaz 40 izstādes var redzēt. Atlaides ir bērniem. She was sat there like a freak show. It was
whispered something into my ear, but the music was loud and I didn't hear. Then she made her way to the dance floor. Then she parted the crowd like she did before. She fixed a noose to the glitter ball and she hung herself in the dance hall. She stole the show, it was no contest, and the DJ played her last request. She mixed ecstasy with cyanide. She was a disco. Šeit ir reklāma Arvils Books Fair grāmatu pasākumam, kur mēs redzam arī Kulkam un Milda Books. Šeit atklāja grāmatu tirgu pasākumu, kurā arī es kopā ar Georgu, attiecīgi Kultkom un Milda Books piedalīsimies arī, bet tikai dažas dienas pop-up galda statusā. Bet, kā jūs redzat, šeit notiek atklāšana, un kā jau daudzās šeit atklāšanās, nevienmēr mēs saprotam, par ko šeit runājām, ja mēs nezinām franču valodu. Tā ir arī šoreiz. Bet šeit ir ļoti daudz izdevēju. Nezinu, kur mūs iegrodīs, jo kāds varbūt ies prom. Tad varbūt arī mēs kaut kur nokļūsim. Kā mums ir Tipi Bookshop. Hello, hello. I am. How are you? Right. Can I ask you how is it going here? It's going well. It's hot, so it's cool. Lots of people? Lots of people, yeah. For Many sure. sales as well? I've no idea. I didn't be here all day. I was walking and getting my things. Mēs šobrīd atrodamies pie franču izdevēja Editions Besard, kurš ir izdevis man tādu kā, varētu teikt, grāmatu, zīnu, eksperimentālu izdevumu. Te iešā ir manas fotogrāfijas, bet tas drukāts ir rizogrāfā. Un krāsainas fotogrāfijas rizogrāfijā tas ir kaut kas diezgan jauns. Un viņš ir ar mani, kas ir pirmā reize izeksperimentējis. Kā tas ir uztaisīt šādu zīnu rizogrāfā? Un man arī, es pats arī reizi, pirmā reize šeit atnākot. Tas, ko es darīšu, tad es parakstīšu kādus eksemplārus. Okay. It's cool, huh? Yeah, it looks... It's first risography color. Yeah. And when you check, it's expert said in risography it's perfect. I was very happy. I like it. Looks a little bit brutal. Yes, totally. Yeah. So many people look, I love risography. Okay, I signed some. Maybe here. Yeah. Voilà, it's yours. Huh? You can pick up yours. I don't bring all because it's too heavy. But you have a. Jonas? Hi. Hey, Jonas, you back? Here, Cindy, June. Inside there is Emma, Jonas, and Boris. They're all from Spain. Not really. Peru. Cindy from Brazil, and all will like you. And when you find the stories, you can press one of these buttons and trigger the stories. Nice. I like it. And you made this by yourself? Yeah. Also the photographs are yours? Yeah. Everything, the coding, the Coding. Nice, congratulations. Allan Kardec, ele é francês.
Reku, mēs ienācam kaut kādā izstādē ar Georgu vīna dēļ, jo reku vīns ir. Bet reku ir viena fotogrāfija no Latvijas. Irbens lokators, bet šeit rakstīts Vēnspils. Kaut kas vēl no Latvijas ir atceļojis arī šeit. Lai arī izstāde ir par dažādiem radiolokatoriem un spiegošanas tehnoloģijām. Viena no paralēlās programmas izstādēm. Tā ir ļoti, ļoti daudz izstāžu, kas nav programmā, nevienā. Šī ir arī viena no tām. Tā mēs ar Georgu esam kārtējā izstādē, kas nav oficiālā programmā. Šeit ir ļoti daudz tādas izstādes. Tātad tie, kas grib kaut ko darīt, viņi ir vienkārši noierējuši telpas un vienkārši taisa izstādes. Un tā kā Arlā, cik var spriest, ir ļoti daudz telpu, tad arī šeit. Šeit mums ir kas pamatā izstās jaunie autori, saucās freelance, jaunie profesionāļi, fotografiskās pozīcijas, un es te skatos izstāstu, ka no Vācijas lielākoties šeit ir cilvēki. Kāds pirmais iespējas par šādu izstādi? Principā, kas man patīk šajā visā kopējā konceptā, kas ir Arlā, kad ir arī izstādes un autori, kas ir iekļauti oficiālajā programmā, un arī tādi, kas vienkārši izmanto to tīklošanos un iespēju prezentēt savus darbus, un viņi izīrē telpas un ienāk ar savu saturu, kuri varbūt nav programmā, bet viņiem ir diezgan daudz jāpromotē un jārada par sevi zināt. Līdzīgi mēs arī iepriekšējā izstādē nonācām pie Spāņiem, kur bija ļoti interesanti pieredze redzēt, un arī šeit mēs pilnīgi nejauši garām nākot. Šeit bija arī pieskaršanās tādām tēmām, kā šī brīža situācija gan Ukrainā, gan arī, kas notiek Krievijā. Tāpat tās arī tiek risināti dažādi konflikti. Vairāk izskatās, ka šeit ir autori no Vācijas, kas man patīk šo bilžu estētikā, kad ir asa attēli ar labi izmantotu gaismu, ir portreti, ir dažādas idejas un koncepcijas, kuras miedarbojas gan ar vieniem, gan otriem autoriem. Šķiet, ka diezgan veiksmīgi risināts ir tieši vizuālais aspekts, un apdzīvojot šo telpu, kas ir pagrabstāvs ar akmeņainiem mūriem, un īpaši pievērs uzmanību to, kā ir arī stiprināts. Viens jau ir saturs, otrs kā risina, teiksim, to ekspozīcijas izveidi. Tā diezgan šķība līstīti izstāst uzlikt, jā. Tāpēc, ka ir ļoti akmeņains, siena nav taisna, bet ar visu to tas rada tādu interesantu pieeju, un tāpat laikā arī fotogrāfijas diezgan labi nolīmeņots, manuprāt. Tā kā liekas... Te jau katrs cenšas pa savam. Es domāju, ka šādas izstādes ir, labi, simtiem pat pārspīlēt teikt, bet desmitiem droši vien notiekās vienlaicīgi šeit Arlā šajā, pirmkārt jau atklāšanas nedēļā, bet otrkārt droši vien, kā var saprast, daži arī visu mēnesi taisa. Cik no visu mēnesi Arlas festivāls iet līdz septembrim, bet vismaz mēnesi, kad lielākā daļa droši vien šeit ierodās. Man ļoti patīk, es gribu akcentēt šo rāmēšanu. Tu tieši uz tiem rāmjiem es tā kā skaties šeit. Nē, arī, jo viss ir jāskatās kopumā. Man liekas, kad ir fotogrāfiskais attēls ar tādiem vairāk pastelīgiem toņiem, un līdz ar to koka rāmis šādā veidā veidots, man liekas ļoti, ļoti labi papildina. Jā, jo fotogrāfija jau jāskatās kopumā, kā ir instalācija, kā ir ierāmēts, kāds materiāls, kāda ir fotogrāfijas tonalitāte un cik veiksmīgi tas ir izsināts. Kā tev liekas, ņemot vērā, ka te ir tik daudz to izstāžu, kā viņas vispār var izcelties? Vai tas ir vīns, ar ko viņi var piesaistīt auditoriju? Ok, mums ir vīns, mums ir vairāk vīns nekā citiem, mums ir labāks vīns nekā citiem. Varbūt tie ir kaut kādi vēl rāmīši, mums ir tur labāk rāmīši vai kaut kas, vai varbūt viņi labāk ir plakāti izlīmējuši kaut kur. Jo visi jau cīnās par auditoriju šeit. Respektīvi, ir desmitiem izstāžu, bet katrs jau grib būt redzams. Un kā viņi dabū auditoriju, kad ne jau atnāk tikai tie, kas ir kaut kāds viņu kopiena, bet arī tādi kā mēs, kur vienkārši ejot, kaut kas notiekās, kaut kāda izstāde, kā piemēram šī. Jautājums, ko šajās dažās minūtēs mēs dabūjam redzēt, vai ne? Vai tas ir vīns, vai tie ir rāmīši, vai tas ir saturs, un saturs jau bieži vien arī, kuram ir ļoti sarežģīti konkurēt.
Nu, manuprāt, Jo liela daļa projektu ir par vienu to pašu kaut kādā ziņā. Arī. Jā, viens variants ir, ka mēs nejauši ienākam, tāpēc, ka mēs staigājam apkārt, mēs interesējamies. Un otrs ir, kā tavā gadījumā, kad uzaicināts ar portfolio review, viens spāņu autors, kurš saka, hei, mums ir atklāšana, atnāciet. Nu, mēs atnācām, un tā pieredze bija lieliska. Nu, tur bija ļoti radoša pieeja un metodika, kā viņš izstrādāja projektu viņš izmantoja tādu aplikāciju, kā viņam bija game application. Es neatceros precīzi, bet katrā ziņā viņa fotogrāfiskā izstāde bija veidot kā spēle, kur ir paņemts joysticks, un tu vari tā kā virzīt pulti un iet iekšā dziļāk fotogrāfijā, nospiežot enter, tu tā kā ieiet tajā stāstā. Tur, teiksim, ir portreti, kaut kādas situācijas. Skaidrs. Labi, mums laikam jābeidz, man piekus jau roka turēt šo visu. Iesim tālāk. Esam Ārlas amfiteātrī, kur notiekās vakaru pasākumi. Pamatā projekcijas, bet šokar būs arī koncerts. Un vēl mēs vēl šeit noskaidros fotogrāmatu konkursu uzvarētājus. Tas ir iemesls, kāpēc mēs šeit esam ar Georgu. Georgs uzvilc austiņas. Lai saprastu, ko stāsta francūši. Jā, viņam būs tulkojums latviešu valodā. Nicams fakts, lai dabūtu austiņas, bija jāatstāja sava vai nu vadītāja apliecība vai ID kartu, un es atstāju savu evaku medicīnisko kartu. To arī kā pieņēmu. Rimī kartu var jāatstāt. Īstenībā, jā, var. Jā. Vai depo. Bet man nebija līdzi, jo es zināju, ka man nevajadzēja šeit liekas smagums. Man gan ir līdzi vispār Rimī kartu. Mazums ir Rimī trāpās, ne? Et maintenant, le lauréat du livre d'auteur 2024 est The Last Safe Abortion de Carmen Vinant, édité par SPBH. C'est à Londres. Hein?